Atgriežoties pie droša elektroniskā paraksta šodien, faktiski ir 3 veidi. Ir virtuālais elektroniskais paraksts viedkartē un paraksts EID kartē. Visi šie veidi ir līdzvērtīgi, visi ir izmantojami un mazam ieskatām tā, lai praktiski jūs saprastu, kas tas tāds ir. Es jums ieteiktu griezties apstīt e-paraksts LV mājaslapu, kur ir vienkārši salīdzinošā tabula. Tur ir gan tehniskais nodrošinājums, kas vajadzīgs katram parakstu veidam, termiņš, uz kādu to izsniedz. Īstāk sakot, visa praktiskā informācija, lai jūs kā lietotāji saprast, kur ir atšķirība, bet lietot jūs varat visus. Tad, ja jūs nolemjat vienkārši ar elektroniskiem dokumentiem apmainīties un lietot tā saukto autorizāciju, jums ir jāslēdz vienošanās. Un vienošanās faktiski saturs nav nekur definēts. Jūs paši šo vienošanos noformējat pēc tā, ko jūs gribat nodrošināt ar šo vienošanos. Citam pietiek ar vienu klauzulu pamat līgumā, kur viņš vienkārši pasaka, mēs apmainamies ar elektroniskiem dokumentiem, ar to viss. Citi grib detaļās uz 3 lapām aprakstīt, kurā brīdī dokuments tiek atzīts, kurā netiek atzīts, kas ir riski, kas nav un tam līdzīgi. Tā kā visas iespējas jums ir pašiem saprast un vienoties ar darījumu partneri, kā to nokārtot. Praksa, protams, rāda, ka elektroniskais paraksts, tā sauktais, par ko mēs vienojamies līgumā, varbūt visdažādākajās formās. Tie ir gan svītru kodi, gan vienošanās, ka persona A nosūta personai B uz e-pastu un dokuments tiek atzīts, gan citi veidi, faktiski jūs paši varat izdomāt, jūs droši vien arī tādas praksē lietojat. Un es teiktu, juridiski es neredzu problēmu teikt, ka šāds paraksts, par kādu jūs esat vienojušies, vai tā burtu ciparu kombinācija vai nav kas cits, ka tā nedara, jo patiesībā jums ir vienošanās par šādas kombinācijas lietošanu dokumentos, dokumentu puses atzīst. Speciālais regulējums attiecībā uz attaisnojumu dokumentiem. Jūs ziniet, ka ir šie, es tikai mazliet pieskaršos tam regulējumam 7. pantā, jo faktiski es mazliet ieskicēšu, kur ir tās juridiskās problēmas. Tātad pirmais ir elektroniski iekšēji attaisnojumi dokumenti, derīgi bez paraksta, ja tos uzņēmuma vadītāji noteiktā kārtībā ir apliecinājusi atbilstoši pilnvarot atbildīgā persona. Pirmais ir tas, noteikti atrunājot grāmatvedības politikā, kā jūs to darīsiet. It kā pastāv viedoklis, ka būtu jābūt grāmatvedības politikā detalizētām atsaucēm uz likuma normām, kuras jūs piemērojat savas grāmatvedības kārtošanā. Es teiktu, tur ir mazliet risks, jūs sastādīsiet grāmatvedības politiku un katreiz mainoties normatīviem aktiem, jums viņi ir atkal jāgroza. Varbūt vienkārši nosakiet to praktisko pusi. Otra lieta, ja kāds darbinieks ir pilnvarots kaut ko parakstīt, tad no juridiskā viedokļa nodrošinieties, ka ir rīkojums, ar ko viņš ir iepazīstināts, viņam ir pilnvaru izsniegta, jo pretējā gadījumā jūs pat nevarēsiet pierādīt, ka viņam bija tiesības vai nebija tiesības parakstīt, ja no gadījumā ir kāds strīds. 5 minūtes. Jā. Otrs ir ārēji attaisnojumi dokumenti, kas izsniegt atmaksā bez paraksta, ja derīgi dokumentā minēto darījumu pamato cits ārējais dokuments. Šeit pilnīgi noteikti ir runa par līgumu, kas noslēgts par darījumu starp pusēm, un ar to puses arī atzīst šāds ārējos dokumentus, par to es jau minēju iepriekš. Trešais ārēji attaisnojumi dokumenti apmaksā bez paraksta derīgi, ja tos apliecina saņēmēja uzņēmuma atbildīgā persona. Šī gadījumā es redzu risku, ka es nevienmēr varu pārliecināties, ka uzņēmējs dokumentu saņēmējiem atbildīgā persona vispār tiesīgi parakstīt. Varbūt tas ir noteikts grāmatvedības politikā un man nav jausmas. Nu, un par glabāšanu, nobeidzot šo, faktiski elektronisko dokumentu glabāšanai ir piemērojami visi tie paši normatīvi akti, kurus jūs piemērojat papīra dokumentu glabāšanai. Bet šobrīd nav regulējuma attiecībā uz to, kā pārvērst papīra dokumentus elektroniskā formā. Un lūdzu ņemiet vērā. Es esmu runājis ar Latvijas valsts arhīvu. Nav regulējums nenozīmē, ka mēs darām kā gribam. Nav regulējums nozīmē, ir jādara tā, ka jūs turpinat glabāt papīra dokumentus. Tad, kad es jautāju, bet kā tad mēs tagad tos lielos papīra blāķus pārvērtīsim elektroniskā vidē, lai varētu kārtā glabāt, man tika teikts, ziniet, tad labāk, lai prasa mums, tad tādā brīdī, kad kaut ko saskanē un izdomā dedzināt, tad varbūt vispirms pajautāt mums, saskaņot aktu par to, kas tiek likvidēts un kāpēc tiek likvidēts, un tikai tad darīt. Tas ir būtiski, un tāpēc es teiktu, ka Latvijas valsts arhīva ir mazliet tā kā tāds palīgi instruments. Šeit ir 2 vadlīnijas. Pirmās ir par to, kāda ir dokumentu glabāšanas termiņi, jo tas dažkārt var vienkārši praksē palīdzēt saprast, ko valsts iestādes sagaidīt, ko mēs glabājam. Un otrs ir tas par to, kādā veidā publiskos dokumentus
debašu elektroniskā formātā. Praksa rāda tas, ko valsts iestādes nosaka par savām vadlīnijām, viena kļūst par mūsu vadlīnijām. Tās vadlīnijas varētu palīdzēt saprast, vai jums ir attiecīgais programmu nodrošinājums, vai jums ir tiešām arī resursi, turēt elektroniskos arhīvus un atjaunot viņus ejot līdz laikam, un vai jūs varat vispār to atļauties nodrošināt tādā praktiskā veidā. Mana sajūta joprojām ir tāda, tas, kas ir bijis papīrā, atstājiet to papīrā, pagaidām, kamēr vēl nav skaidrības par to, kā tas ir oficiāli noformējis. Bet visu, ko jūs darat šodien, jūs varat noformēt elektroniski un sākt ar elektronisko dienu no šodienas. Paldies!